klausies tagad. Ja tu kaut vienam kaut izpirksties, tad mēs tev atradīsim. Mans onkls strādā policijā, viņš man ir stāstījis, kad sākās meklēšana. Tas ir tikai diena jautājums. Mums tādi sūdi. Bet kāpēc? Nāc. Miris. Saki, lūdzu, nu kādas ir sajūtas, ka tava atkal jaunā filma ir uz plata krāna? Man ir beidzot noskrējis tas uztraukuma. Es nezinu, tvaiks, kas man bija pirms rādes, bet nu es esmu ļoti priecīgs, kas cilvēks saprot to, cik es esmu lielu darbu tur ieguldījis. Un tas ir pats, man liekas, galvenais. Un es arī saņemu tagad atsauksmes, ka visiem patīk. Es domāju, es ceru, ka šis projekts ir izdevies. Cik ilgi tapa filma? Filma tapa, nu kādā ziņā. Pats pirmsākums scenārijs sāka tapa 2011. Gada vasaras sākumā. Tagad viņš ir tagad beidzies tātad šis periods. Varētu divi, trīs gadi varētu būt nepilni. Un kā bija visa filmēšana? Tas tomēr bija diezgan arī sarežģīta, tā policija un viss notiesēt. Jā, nu tas bija rīktīgs organizatorisks darbs. Es atceros, ka tad, kad mēs to visu organizējām, es gandrīz pusdienu vienkārši neizgāju no istabas. Man bija saraksti, ar kādiem cilvēkiem es zvanīju, viss ļoti sistemātiski, bet nu beigās mums tas viss izdevās. Kā nonāca līdz šai idejai, ka nu vajag tādu tā kā uz citu trilleri kaut ko smagāku? Es nezinu, kaut kā tajā brīdī, tad, kad es sāku rakstīt scenāriju, tad, kad es viņu veidoju, man šī tēma bija vissvarīgākā, tāpēc, ka es esmu sastapies ar tādiem jauniešiem, kā filmā līdzīgiem savā mazpilsētā Talsos. Protams, es to nevaru teikt, ka visi cilvēki tur tādi ir, bet neliela daļa, bet daži klasē un skolā bija tādi arī daži pat ņemt par prototipu šiem te personāžiem. Un man tas šķita ļoti svarīgi, jo tas ir ļoti spēcīgi, ka šie cilvēki, bet tu skaidri redzi, viņos ir šis ļaunums, ka tas kaut kur rodas un ka tas arī saistās ar to, ka viņiem kaut kāda sāpe ir dziļa un tas šķita tik svarīgi, tad es vienkārši mēģināju to šajā filmā parādīt, mans viedoklis par to. Un vai bija grūti viegli izdomāt filmas nosaukumu, citreiz tiks, ka tā visu ideja? Ziniet, nebija īsti. Es jau kaut kā sapratu jau pašā sākumā, kā tā filmā ir jāsaucas. Nē, tad, kad es sāku rakstīt scenāriju, es vēl nebiju, bet tas bija vēl tas periods, kad es vēl plānoju personāžu savā galvā kādu. Un tad tas nosaukums dzim ar to kaut kā visas reizes. To man spēju atcerēties tā. Un kas ir tā kā tuvākajā nākotnē vēl iecerēts? Noteikti pie šī jau neapstāsies. Nē. Nu tagad atkal sāksies viss no gala. Tagad tikko 100% noslēgušies, atkal no nulas sāk nākamo filmu. Vai jau ir ideja par ko? Jā! Un par ko? Nē, nedrīkst. Jo, kamēr ideja nav uzrakstīta uz papīra, vai vismaz viņa nav šajā pirmajā pakāpē, kad viņa ir noķērta uz papīra, scenārijā nav jēgas par viņu runāt, jo viņa var tikpat labi aiziet kaut kur. Tā kā, bet tas vēl ir tāds noslēpumiņš, bet filma būs noteikti.